Un tagad turpināsim mūsu vērtējumu un vērtēsim nākošo grupu. Nākošā grupa, ko mēs šodien sāksim, bet nepabeigsim vērtēt, ja būs mūsu pakalpojumu nosacījumi. Ja konkrētāk, šī konkrētā pakalpojuma atbilstība nosacījumiem. Iepriekš es minēju, ka būs 24 nosacījumi, kuriem ir jāatbilst katram pakalpojumam, bet katram no tiem 24 nosacījumiem, protams, apakšā atkal būs vairāki kritēriji, konkrētākas lietas, ja, citiem vairāk, citiem mazāk. Un tā, sāksim ar mūsu pakalpojumu atbilstības vērtēšanu, un pirmais nosacījums – mērāmība un kontrolējamība. Tātad pakalpojumiem ir jābūt mērāmiem un kontrolējumiem. Un šeit jau būs vairāk šie kritēriji, kā jūs redzat, pirmajam nosacījumam. Nu, līdz ar to pēc kārtas arī iesim cauri. Tātad pirmais – pakalpojumam ir noteikti pakalpojumu pārvaldībai nepieciešamie rezultatīvie rādītāji. Bet atkal uzmanīgi. Lūk, mēs iepriekš runājam par darbībām, kas ir jāveic. Un tur viena no darbībām bija noteikti rādītājus. Tur mēs skatījāmies darbības. Šeit mēs skatāmies pakalpojumu, nevis darbības, bet pakalpojumu. Un te mēs vienkārši varam konstatēt, ir noteikti pakalpojumam tie rādītāji vai nav. Un ņemiet vērā, ja jūs pie uzdevumiem atzīmējāt, ka jūs neveicat rādītāju noteikšanu, jūs šis neatbildi, šis uzdevums, tad, protams, ka šeit pie pakalpojuma, nu, diezgan loģiski būtu, ja nu, nebūtu to rādītāju, jo viņi netika noteikti iepriekš, vai ne? Tā? Jā. Nu jā, tā kā šeit atkal visiem lūdzu uzmanību, ka ir šie saistītie kritēriji, ja, un ka nevajadzētu, ja, būt situācijai, ka pie uzdevumiem jūs atzīmējāt, ka jūs to nedarat, un te, savukārt, kaut kādā brīnumainā veidā tie rādītāji paši no sevis ir noteikti. Nu, nav viņi noteikti, ja jūs neveicāt šo uzdevumu. Nu, tas ir tā vispārēja informācija, lai jūs uzmanītos arī šeit vērtējot. Labi. Pakalpojumi, tie bija rezultatīvi rādītāji. Nākošais – efektivitātes rādītāji. Ir cita veida rādītāji. Nu, visdrīzāk arī nav, vai ne? Jā. Rezultējošie rādītāji. Un tagad, ja, droši vien, ka sāksies neliels apmulsums, jo te ir ļoti daudz dažādi tie rādītāju veidi. Un ar ko tad tie rādītāji atšķiras? Es ieteiktu šeit, it sevišķi šajā sadaļā, ja pie uzdevumiem tas bija mazāk svarīgi, tad šeit pie pakalpojuma atbilstības vērtēšanas šiem nosacījumiem jums visiem pirms vērtēšanas būtu liederīgi iepazīties ar atbilstošajām politikas nodaļām. Tādēļ, ka šeit mēs vienkārši nevarēsim izrunāt, un tas ir vairāk, tur ir vairāk materiālu. Un tas nozīmē, ka šajā politikas sadaļā, kas bija, kur jūs varat nonākt, lūk, šeit ar saitīti, ja, mērāmību un kontrolēm, visi ieskatām, parādīšu, ja, kā tas izskatītos. Ja jūs to darītu, tad jūs šinī vietiņā uzklikšķinātu uz saitītis, un jūs nonāktu politikas aprakstā uz to sadaļu, kur arī ir aprakstīti, ko tas nozīmē, kāda veida rādītāji, ko viņi dara, ar ko viņi atšķirās, arī šāda te liela, liela bilde būtu pie rādītājiem, ja? Un tas nozīmē, lūk, atkal uzmanīgi visiem, tātad tie, kas sāks vērtēt konkrēta pakalpojuma atbilstību, iepazīstieties, lūdzu, ar atbilstošo politikas nodaļu, izlasiet. Tad jums paliks skaidrāk, ar ko arī atšķirās šī kritērija. Ja, tātad bija rezultatīvitātes rādītāji, efektivitātes rādītāji, rezultējošie rādītāji. Ja? Nu, es pieļauju, ka jums nebūs nekādi, ja, no šiem rādītājiem. Ja? Tāpēc mēs visur varam salikt neatbilst pagaidām. Ja? Šī brīdī. Bet jebkurā gadījumā. Ja? Tātad rezultējošie rādītāji tie, kas ir faktiski mērķa rādītāji, ko jūs tiecaties saistībā ar pakalpojumu pēc kaut kāda perioda. Ja? Tātad savukārt nākošais ir virzošie rādītāji. Tie atkal ir tie rādītāji, ko jūs mērat ikdienā,
vai nosaka šī gadījumā, un mēra, ja, un pakalpojumam ir noteikti šādi virzošie rādītāji. Tas ir tās kritiskie veiksmes faktori savukārt. Ja. No kā tad ir atkarīgs, lai jūs sasniegtu tos rezultējošos rādītājus? Ja, tad ir apzināti vispirms kritiskie veiksmes faktori, ja, un tad jau jūs varat arī saprast, kādi varētu būt rādītāji. Tālāk. Galvenie darbības rādītāji un to vērtības tiek plānotas un dokumentētas pakalpojuma aprakstā. Nu, skaidrs, ja viņi nav noteikti, tad viņi visdrīzāk arī nebūs pakalpojuma aprakstā. Galveno darbības rādītāji faktiski rezultāti tiek mērīti un uzskrāti. Nu, arī pagaidām tā tad nebūs. Es jau sāku jūsu vietā izpildīt, jo nu, šie tādi retoriski jautājumi. Ja es ik kā uzdod jautājumu, bet atbildi ir skaidra. Jo ja viņi iepriekš nebija noteikti, nu, tad visas šīs darbības, ja, nu, viņi arī neatbildīs pagaidām. Galveno darbības rādītāji faktiskie rezultāti tiek analizēti un izmantoti. Tātad gan rezultējošie, gan virzošie rādītāji pakalpojumam. Lūk, mēs to grupiņu sākam ar tādu rozā krāsu, bet atkal tas laikam būs vairumā gadījumu, lielākai daļai iestāžu, ja tas tā arī būs, ja, tas ir normāli. Vispār šī te grupiņa, ja pakalpojuma atbilstība nosacījumiem, tā būs tāda varbūt grūtāka. Jo, ja mēs runājam par tiem pārvaldības uzdevumiem, tad tur iestādes jau kaut ko darīja iepriekš. Intuitīvi, nu, tas bija dabiski, ja tie uzdevumi jau tur nav nedabiski. Tāpēc tur arī diezgan daudz, ja bija tādas zaļas un dzeltenas sadaļas, tad šeit pie pakalpojumu atbilstības, nu, te tiešām parādīsies diezgan daudz jaunu lietu, kuras nu viennozīmīgi būs sarkanas lielākai daļai pakalpojumu. Tā, otrais – uzturamība. Kritērija. Pakalpojumi, tātad ko nozīmē jēdziens uzturamība? Tas ir saistīts ar to, ka pakalpojumi mums ir jāuztur. Tā kā mums pakalpojumi ir ieviesti, mēs sniedzam pakalpojumus, tai posmā tie pakalpojumi ir arī jāuztur kaut kādīgi. Jāeļļo, jāpērk izeju materiāli, vēl kaut kas jāpielabo, jāpieskrūvē, ja paliek vaļīgi, ja, tātad jāuztur. Un līdz ar to pakalpojumam ir viegli nodrošināt pieejamību un nepārtrauktības, tostarp atjaunot darbspējas pārtraukumu gadījumos. Mēs runājām iepriekš par to, ka nu, pakalpojumiem var būt pārtraukumi, kaut kas nojūg, kaut kas sabojājas, un uzturamība ietver to, ka mums ir viegli atjaunot. Viegli, ātri, vienkārši, mazām izmaksām, ja? Un tas būs arī tālāk, ja? Bet vienkārši mums ir viegli atjaunot darbspējas, ja, šim pakalpojumam. Nu, kaut kā tā. Es teiktu, ka atbilst. Pilnībā, ja. Jā. Tas nozīmē, ka nu, viņu ir viegli uzturēt, ja viņš tāds vienkārši ērts uzturēšanai. Labi, lai būtu. Pakalpojumiem ir ērta un lēta eksploatācija. Tātad tas ir saistīts ar to uzturamību, ja tātad eksploatējot. Mums nav ikdienā kaut kādas papildu izmaksas. Lēta eksploatācija, tā ietver arī cilvēkus. Tas nav tikai izeju materiāli vai pats nodrošinājums, kuram tur regulāri kaut kāda uzturēšanas maksa vai atjauninājumi ir vajadzīgi, kas varbūt ir nu, dārgi vai mazāk dārgi. Ja, un uzturēšana, ja, un šī eksploatācija ietver arī visu citu. Ja, tātad cilvēku iesaisti, personāla iesaisti un visas pārējās pieskaitāmās izmaksas, kas var rasties. Kā tad ir? Mūsu pakalpojumi ir dārga eksploatācija, jā. Dārgi? Dārga, jā. Tad visdrīzāk šis drīzāk neatbilst. Ja? Un tas nozīmē, a, ko tad tur? Nu, būs jādomā, vai tur var kaut ko pilnveidot, vai var padarīt to eksploatāciju lētāku vai ne. Ja var, tad forši, tad jūs plānosiet kaut kādas darbības. Ja nevar, nu tad atkal mēs jau nonākam pie tā, ka nu, ne jau vienmēr ir iespējams novērst kaut kādus nu, noteiktus cēloņus. Ja? Un te ir jādomā, ja iespēja robežās, vai jūs varēsiet viņu pilnveidot. Jo pakalpojumu pilnveide ietvers ļoti, ļoti daudz rindiņu. Te jau ir daudz tie kritēriji. Ja? Un tas nenozīmē, ka katram pakalpojumam faktiski dzīvē ir iespējams pilnveidot katru no šīm rindiņām.
varbūt arī tādas rindiņas, kur vienkārši būs jānovērtē, jāsaprot, ka tāda situācija ir un ar šo situāciju jāsadzīvo. Nu jā, ja mēs tā kopsakarīgi tagad skatāmies, tad laikam tas pirmais, ka pakalpojumi varbūt tomēr nav viegli nodrošināt pieejamību un nepārtrauktību, jo šis ir kā neatbilst, tad to varbūt, ka tomēr daļēji, jā, tas būtu atbilstošāks rādītājs. Nu, redzu. Jā. Jauki. Nu jā, tā kā reizēm varbūt ir pa kādam solītim arī jāatgriežas atpakaļ un jāpārskata iepriekšējais vērtējums, jā, ja mēs sākam, nu, iedziļināties. Labi. Tātad pakalpojumu pārvaldībā to starp sniegšanā ir maz iesaistītā personāla. Ko nozīmē maz iesaistītā personāla? Kas ir tādi pakalpojumi, kuri jābūt veselai armijai, nu to cilvēku izpildītāji, kuri kaut ko dara ar savām rokām, lai sniegtu pakalpojumu. Nu, piemēram, ja pakalpojums ir piramīdas būvēšana, tad tur ir 5000 darbinieki vai 50000 darbinieki iesaistīti, lai to darītu. Ja pakalpojums ir datu apmaiņa starp sistēmām, tad varbūt tur ir iesaistīti 3 administratori. Nav liels skaits, ja, kas nodrošina šī pakalpojuma kustēšanos. Un tāpēc te ir jautājums, jo vairāk cilvēki ir iesaistīti, jo grūtāk, jeb sarežģītāk ir šī uzturāmība, jeb uzturēšana. Jo ar cilvēkiem mēdz viskas gadīties. Tur jādomā, kā ar viņiem apieties, kā nodrošināt, kā aizvietot, ja, kā visu laiku apmācīt. Tātad ir ļoti daudz dažādu, kā motivēt, kā noturēt pie sevis darbā un tam līdzīgi. Ja, tātad pakalpojums. Jā, ja ir nu, 15 aptuveni cilvēki, tad kā tas ir vērtējums? Tas ir vērtējums kā maz vai tas ir vērtējums subjektīvi. Kā? Subjektīvi, nu, nav tāda absolūta, jo vienkāršākam pakalpojumam varbūt tas ir daudz. Nezinu, ja tas pašiem ir jāpavērtē, jo te jūs paši skatāties salīdzinot ar varbūt citiem saviem pakalpojumiem, piemēram, ja no malas to ir grūti pateikt. Jūs paši vērtējat, vai jums liekas, ka tas ir daudz vai tas ir maz. Te ir diezgan daudz tādi, nu varētu būt arī subjektīvi vērtējumi, kur pati iestādi faktiski, ja pavērtē un padomā no viņas skata punkta, ja, kas priekš kura ir daudz, jo nu varbūt ir pakalpojums, kuram ir normāli, ka ir 100, un ir pakalpojumi, kurām nu pietikt ar vienu, ja, un 3 jau ir daudz. Tās ir ļoti relatīvas tādas lietas, tur nav absolūta vērtība. Tāpēc, nu, kā jums pašiem liekas, vai tas ir daudz vai maz šim pakalpojumam konkrēti? Nu, teiksim daļēji. Teiksim daļēji. Es nozīmē, ka te vēl varētu domāt, ja, par to, jā, vai var ietaupīt uz personālu, samazināt personālu, ja, kaut kā tā. Nu, samazināt laikam nevarētu, jā. Palielināt. Palielināt vienīgi varētu. Rezāk, ja? Jā. Nu, jā. Nu jā, bet nu vismaz ir skaidrs, ka tur ir iesaistīti cilvēki un vairāki cilvēki, ja nav tā, ka maz cilvēki, vai ne maz. Labi. Pakalpojumu pārvaldībā to starp sniegšanā nav nepieciešams īpašas retas kompetences. Tas nozīmē atkal, ja varbūt pakalpojums, kur nu ir vienkārši uzturēt, nav jāapmāca cilvēki, vienkārši atnāk students un pa vakariem brīvajā laikā kaut ko dara. Un varbūt pakalpojumi, kur ir vajadzīgs īpašas apmācības, treniņi, atjaunināt, certificēt un tā tālāk. Jā, un reti pieejams kompetences un līdz ar to visādi sarežģījumi. Jā, šajā pakalpojumā tad neatbilst, jo mums ir nepieciešama tieši šo te ārsta eksperti iesaisti, kam ir nepieciešams attiecīgi regulāri atjaunot savas zināšanas, tieši kā jūs teicāt. Jā. Nu, lūk. Un vēl vienreiz atgriežos, tas, ka jūs šeit ierakstat neatbilst, nu tas nenozīmē, ka jūs varēsiet pilnveidot un sākt iztikt ar sanitāru iesaistīšanu ārstu vietā. Ja? Visdrīzāk, ka jums tie ārsti, kā jau ir jāiesaista, tā arī būs jāiesaista. Ja? Nu, tur var domāt, vai tur kaut ko var vienkāršot vai nevar, vai kaut ko samazināt, ja? Organizēt to procesu kaut kā, bet nu, te ir drīzāk faktu konstatācija. Ja? Un nevienmēr katru rindiņu jūs varēsiet izlabot vai pilnveidot, būs rindiņas, kur vienkārši būs jāieraksta piezīmēs, ka apzināmies, jā, ka tā ir nu, tāda vājā vieta,
ja, ir atkarība no šiem augstu kvalificētiem speciālistiem, bet neko tur nav iespējams darīt. Ja, un viss, ja, nu, apmēram tā. Tas nozīmē vēl vienu lietu, ja, ka nevienmēr par katru cenu nu, ir jābūt tai pilnveidei. Var būt situācijas, ka mēs vienkārši to uztveram kā nu, reāla dzīves situācija, ar kuru ir jārēķinās, kas ir jāņem vērā, ar kuru ir jāatdzīvo. Bet tad jums piezīmēs arī tas būs jāatzīmē, ja, ka šeit pilnveide nav iespējama. Tas nozīmē, ka nu, it kā no vienas puses mēs konstatējam, ja, ka viņš ir grūti uzturams. Nu, tā ir viņa specifika. Šī pakalpojuma specifika ir, ka uzturēšana viņam nav vienkārši. Nu tā. Labi. Tālāk, pakalpojumam nav būtiskas miedarbības ar citiem pakalpojumiem. Tas nozīmē, ka var būt tādi pakalpojumi, kas nu, darbojas paši par sevi. Viņi neatkarīgi no citiem. Var būt savukārt pakalpojumi, kas ir saistīti, iesaistīti no kaut kādā automatizētā pakalpojuma plūsmā, kur viņi saņem datus no cita pakalpojuma, miedarbojas ar citiem pakalpojumiem. Skaidrs, ka tur tā situācija ir daudz, daudz sarežģītāka. Nu, tad atbilst, jā, nav būtiskas miedarbības. Labi. Pakalpojumiem nav atkarība no daudzām sistēmām, nodrošinošiem resursiem. Tas nozīmē atkal, ja pakalpojums ir tāds vienkāršāks, nu, pakalpojums izrakt grāvi, jeb grāvi izrakšana. Ja nu vienkārši, ja, tur arī uzturēt vienkārši, bet pakalpojums, kura nodroša sniegšanā ir iesaistīts trīs informācijas sistēmas. Un tas nozīmē, ka nu, atkal, ja tā ir miedarbība ar dažādiem resursiem, tehnoloģijām, un līdz ar to tas nu, sarežģīšo uzturēšanu. Ja, tur ir jārēķinās ar izmaiņām, ar pilnveidēm, eksploatācijas gaitā, ja, un tam līdzīgi uzlabojumiem, regulāriem atjauninājumiem, nu, daudz visādas eksploatācijā darbības līdz ar to parādās ja, šajās sistēmās, kas, protams, padara nu, dzīvi sarežģītāku arī pakalpojumam kopumā. Šis attiecīgi neatbilst. Jā. Ja, tas nozīmē, ka ir atkarības no sistēmām, jūs izmantojat sistēmas, protams, ja, un vai tur kaut ko varēs pilnveidot vai nevarēs, grūti teikt, ja, iespējams, ka nevarēs, bet nu, to tad jūs arī paši konstatēsiet, plānojot pilnveidi. Tālāk, pakalpojumam nav būtiskas atkarības no partnera vai daudziem partneriem, tātad to mēdz dēvēt par piegādātāju atkarību. Ja jums pakalpojuma izveidē ir nu, iesaistīts viena programmēšanas iestāde vai uzņēmums, kas ir kaut ko unikālu saprogrammējis, nu, tad skaidrs, ka jums ir atkarība no šī piegādātāja, jo neviens cits jums nevarēs ne atjaunināt, ne papildināt, ne kaut ko darīt ar jūsu sistēmu, kas ir pamats varbūt jūsu pakalpojumam. Šis arī neatbilst, mums ir tomēr atkarības arī no citām iestādēm un citām iesaistītajām personām. Tad piegādātāja atkarība, ja neesat paši par sevi pašpietiekoši, bet nu, ir daudz kas atkarīgs ja, tātad no citiem. Ja? Nu jā, te savukārt var domāt, kā to atkarību mazināt. Ja to atkarību nevar novērst, tad šeit tā pilnveida varētu ietvert, kā samazināt šo atkarību tomēr, ja? Veidojot kaut kādas alternatīvas piegādātājus vai vienalga ko dibinot attiecības. Labi, tātad tas ir novērtēts. Trešais – pielāgojamība un pilnveidojamība. Un tā nav tā pati, kas ir uzturība. Te ir uzturamība, tas ir atšķirīgas lietas. Tur mēs vienkārši ikdienā uzturam, pakalpojam tāds, kā viņš ir. Eksploatācija tā ir, ja? Šeit mēs runājam par to, ka mums regulāri mainās gan vajadzības, gan apstākļi, situācija, pasauli mainās, tendences mainās, viss notiek un attīstās. Un tad ir jautājums, cik viegli un vienkārši jūsu pakalpojumu ir pielāgot šīm apkārtējām izmaiņām, to starp arī prasību izmaiņām. Lūk, tātad kā jūs varat viņu pielāgot un pilnveidot? Tātad, lūk, pakalpojuma pielāgošana mainīgām vajadzībām un apstākļiem ir ātra.
Te ir runa par to, kā ātri var pielāgot, veikt izmaiņas. Un piezīmēs ir ierakstīta kritiska lieta. Piemēram, nav nepieciešams izmaiņas normatīvajā regulējumā. Tas nozīmē, ka, ja jums pakalpojums ir aprakstīts kaut kādos MK noteikumos vai pat likumā, kādā kā mēdz būt, automātiski jūs pakalpojums ir iebetonēts un nekādas izmaiņas tur ātri izdarīt nevar, jo MK noteikumi ir pusgads, likumi gads. Nu, tāds normāls izmaiņu cikls, jā. Ok, līdz ar to viņš nav tā, ka, tā kā, teiksim, biznesā. Atnāk mums lietotāji un pasaka, es gribētu, lai pakalpojumā tur mazliet kaut kas ir savādāk. Un atbilde ir tāda, labi, pēc divām nedēļām būs. Tas ir normāli. Un valsts pārvaldē atnāk un saka, es gribu izmaiņas, un tad viņam saka, jā, pienāciet pēc pusgada, tad būs. Nu, skaidrs, ka tas nav nopietni. Jā. Tā ir viena lieta. Normatīvais regulējums bija viena lieta un otra. Nu, reizēm, lai kaut ko pamainītu pakalpojumā, pielāgotu kaut kādām vajadzībām, ir nepieciešams iepirkums, konkurss, jā, sadarbība ar kaut kādiem ārējiem piegādātājiem, programmēšanas darbi, vēlnes, kas atkal skaidrs, ka tas nav tur pāris nedēļu jautājums. Ja? Tas atkal ir pusgada jautājums, droši vien. Nu, ja ir tāda neliela izmaiņa pieprasījums, tad, protams, to var ātrāk izdarīt. Ja? Bet, nu, nereti, ja tomēr tas process ir diezgan ilgs. Tā, ko mēs te rakstīsim? Rakstīsim, ka neatbilst, jo šis attiecīgais pakalpojums tomēr ir regulēts gan likumā, gan ministra kabineta. Nu jā, tā tad iebetonēts, jā. Tā pamatīgi. Un tas nozīmē, ka viņš ir neelastīgs. Viņš nav tāds, ko var viegli pamainīt, pielāgot kaut ko, ja, jo tad ir jāveic arī izmaiņas. Tāpēc mums arī te, nu, šeit pilnveids, domājot par pilnveidu, ja, nu, šeit ir ieteikums visiem. Pakalpojums pirmkārt neaprakstīt, ja iespējams normatīvajā regulējumā, bet ja tas nav iespējams, nu, ja pats likums arī faktiski ir izcelsmes avots šim pakalpojumam, vai arī, ja tas nāk no Eiropas kaut kāda regulējuma, ja, nu, tad neko, ja, tad ir jāmēģina pēc iespējas vispārīgāk aprakstīt normatīvajā regulējumā pēc iespējas mazāk detaļu, lai, nu, vismaz tās detaļas var izmainīt nemainot normatīvo regulējumu. Nu, daudz tādas lietas. Ja? Jādomā, kā var pilnveidot, samazināt šo atkarību no normatīvā regulējuma. Tālāk. Pakalpojumu pielāgošana ir vienkārša. Piemēram, nav jāmaina tehnoloģiskais nodrošinājums, personāla kompetences, sniegšanas process. Atkal kaut kādi apstākļi ārēji mainās, un mums vienkārši ir pamainam. No rītdienas, jā, būs nevis no 9 līdz 5, bet no 8:30 līdz 5 darba laiks. Jā, vienkārši viens lēmums, jā, ātri vienkārši, un tur nav nekas ļoti nopietni. Jāmaina ne tehnoloģijas, ne kompetences, ne arī procesus. Nu, jāmaina. Nu, tā kā tā. Nu, šis arī neatbilst. Tomēr ir, kā jau es minēju, nepieciešama ārstu iesaiste. Un... Nu, tur jābūs tātad. Jā. Labi. Pakalpojumu pielāgošana mainīgām vajadzībām un apstākļiem ir ar mazām izmaksām. Lūk, ar mazām izmaksām, nu tad drīzāk ir jautājums, ja cik jūsu pakalpojums ir atkarīgs no tehnoloģijām. Jo, ja ir atkarība no tehnoloģijām, nu tad tur tās izmaksas var būt diezgan lielas. Nu jā, šis arī neatbilst. Nu tad tur kaut kas jāprogrammē un nu, tur uzreiz var cenas arī veiziet. Labi. Pakalpojumam ir izveidot labi saprotamu un ērti lietojumu pilnveides plāni. Lūk, te ir runa par to, kā nu pilnveide, tādā, nu, forša pilnveide ir tad, ja mēs to darām plānveidīgi, kontrolēti un tam līdzīgi, nevis haotiski, jo tad ir skaidrs, ka tur nu īsti nav skaidrs, kas notiks, kas būs rezultāts un cik ļoti paveiksies vai nepaveiksies. Savukārt plāni, reizēm mēdz teikt, ka labs plāns ir pusi no uzvaras. Ja? Tas nozīmē, ja jūs to plānveidīgi arī veicat, nu tad varētu teikt, ka ir forši. Šobrīd veidojam pilnveids plānu. No, līdz šim. Pašlaik? Līdz šim, tad... Nē, nē, nē.
Te ir runa par kaut ko citu. Jūs pilnveidus plānu veidojat neatbilstību novēršanai attiecībā pret politiku. Šeit ir runa par pilnveidus plāniem pret mainīgām izmaiņām un pakalpojumu saņēmēju vajadzībām. Ja viņi pēkšņi grib, šodien jums ir zaļš pakalpojums, un viņi saka, nē, nē, mēs gribētu oranžas pakalpojumu, tad lūk, tā ir tā jūsu pielāgošana. Jā, nu, neatbilst, jā, nav mums tādi izveidot. Jo atkal pilnveidi, jā, pielāgojumi un pilnveidi, faktiski tur ir divas daļas. Tur var būt tāda, nu, reaktīvā daļa, kad jūs reaģējat uz kaut kādu pieprasījumu un tad pilnveidojat. Un tad bieži vien, nu, tur iepriekš nevar būt plāns, jo jūs šodien uzzinājāt, ka kaut ko vajag savādāk, un rītdien jūs to darat vienkārši, ja? Varbūt, protams, tāds īstermiņa darba plāns, bet varbūt arī cita veida pilnveidis plāni, kur jūs regulāri reizes trīs mēnešos pārskatat, aptaujājat, plānojat, ko tieši jūs darīsiet, ja? Tātad tie ir tādi jau, nu, nopietnākie, ja, plāni, ja, un līdz ar to tas var tikt īstenots dažādos veidos. Labi, par plāniem bija tālāk. Pakalpojumam ir izveidotas procedūras, pakalpojuma rezultāti ir tāds efektivitātes nemitīgai pilnveidei. Lūk, šeit atkal mazliet viņi sasaucas ar to iepriekš, kur mēs skatījāmies pārvaldības uzdevums, tur es prasīju, vai notiek nemitīga pilnveide pakalpojumiem, ja? Un šeit ir jau jautājums tāds, vai ir izveidotas konkrētam pakalpojumam, nu, dažādas procedūras šai te pilnveidei, to starp spēju resursu optimizācijai, kompetencēm, personālam, tehnoloģijām un tam līdzīgi. Vai ir kaut kādas iekšējas procedūras, kā tas notiek? Labi, mēģinās palīdzēt. Viens variants ļoti izplatīts ir tāds. Es saprotu, ka man kaut ko vajag pilnveidot. Es noķeru gaitenī savu kolēģi, kurš ir atbildīgs par kādu resursu, un saku, nu, kolēģi, pamaini to lietu. Viņš saka, labi, tūlīt būs, aiziešu, paēdīšu pusdienas, un tad jau būs. Lūk, tādā veidā notiek pilnveidi. Otrs veids ir birokrātiskāks, formalizētāks. Tātad tas ir izmaiņu pieprasījums, process, ja, tātad paredz izmaiņu vadības process faktiski, ja, paredz kaut kādu izmaiņu pieprasījumu ar, nu, ar mērķi, ar rezultātu gaidāmo, tiek pieņemti lēmumi, ieviesīsim pārmaiņu pilnveidu vai neieviesīsim, tad tiek jau tur veidotas kaut kādas darba grupas vai projektu grupas, nu, tātad te ir runa par šo formalizācijas līmeni, vai tās pārmaiņas notiek tā draudzīgi, gaitenī, vai te ir zināms birokrātisks process un kārtība, kā vispār kaut kas notiek. Bet te nav negatīvajā nozīmē birokrātiska kārtība, ja te drīzāk ir, nu, no tāds pārvaldības viedokļi dokumentēt un formalizēt šī lieta saprātīgās robežās. Jā, ir daļēji, teiktu daļēji. Jums kaut kādas kārtības tomēr ir noteiktas, ja kā kaut kas tāds varētu notikt? Jā, bet mums, nu, vairāk, jā, mums ir kārtības, kā mēs veicam pilnveidi, un, bet, nu, protams, ka tas varētu būt pilnveidojums. Bet tā kārtība, viņa ir kaut kā dokumentēta, viņa ir aprakstīta, uzzīmēta, jā, ok, labi. Jā. Tas bija kontrola jautājums, jo reizēm ar kārtību saprot arī šo folkloru, jā, ka mums jā ir kārtība, ja mēs zinām, ar kuru parunāt un kā to darīt, kā lietas bija. Jā, dokumentēta šī gadījuma. Nu jā, ļoti labi. Mhm. Tā, un pēdējais pakalpojumam tiek veiktas aktivitātes nemitīgai pilnveidei, atbilstoši plāniem un procedūrām. Jo te mēs runājam, ka pakalpojumam ir izveidotas tās procedūras, nu tad tās aktivitātes notiek atbilstoši šīm procedūrām. Jo varbūt situācija, ka procedūras ir labi uzrakstītas, labi noliktas, labi apputējušas un labi aizmirstas. Bet dzīve ir kaut kas cits. Tātad ir, nu, ir kaut kas cits, teiktu, atbilst daļai, lai ir tāpat tās, ir vieta, kur pilnveidoties, jā, jā. Labi.
Tā bija pilnveidošana, un pielāgojamība un pilnveidojamība. Tālāk, vienveidīga izveide un piedāvāšana. Tas tad mums šeit ir. Pakalpojums ir veidots atbilstoši valstī vienotām pakalpojumu izveides vadlīnijām. No vadlīnijām. Neatbilst, jā, jo nav vadlīnija. Oh, tomēr, šis bija apķērības uzdevums, laikam. Tieši tā, jo valstī vienotas vadlīnijas veidos varams, un viņas vēl nav izveidotas, viņas ir mūsu darba plānā. Un tas nozīmē, ka pagaidām, nu nav šāda taisnība. Iepriekš jau arī bija vadlīnijas, ja viņas bija apstiprinātas, un bija arī iepriekš valstī apstiprinātas vadlīnijas. Bet par ko es runāju? Ka pašlaik taps nu, citas vadlīnijas, kas atbilst šai jaunajai politikai. Jā, un tāpēc jūs formāli varējāt atbildēt, jā, mēs veidojam pakalpojumus atbilstoši vadlīnijām, kuras ir apstiprinātas tur 17. Gadā vai kādā tur gadā, ja, un formāli jā. Bet ja pēc būtības, ja, tad te jau vairāk tomēr nu, jāskatās kontekstā ar šo jauno politiku, un šai jaunajai politikai vēl nav izveidotas vadlīnijas. Ja. Pakalpojumam ir viegli uztverams un būtībai atbilstošs nosaukums un apraksts. Ko jūs par to varat teikt? Nu, par nosaukumu jau mēs vienojāmies sākumā. Sākotnējais nosaukums neatbilda. Un apraksts, nu, droši vien savā veidā subjektīvs spriedums. Es teiktu, ka viņš ir būtībai atbilstošs un diezgan viegli uztverams, bet tas droši vien ir subjektīvs vērtējums. Lūk, un tagad es visu to jūsu subjektīvismu pacaušu debesīs. Skaidrs, ka jums liekas, ka visi forši. Jūs esat savu pakalpojumu saimnieki, patrioti un tā tālāk un tā tālāk. Un jūsu pakalpojums ir labākais, kāds vispār pasaulē var būt. Nu tā būtu jādomā. Tas būtu pareizi, ja jūs tā domātu. Ja? Bet šeit vairāk ir runa ne jau par to, ko jūs domājat par savu pakalpojumu. Jums skaidrs, ka viss ir viegli uztverams jau un būtībai atbilstoši, ja jūs jau viņu radījāt. Jūs jau nevarējāt paši radīt tādu nosaukumu, kuru jūs paši nesaprotat. Jums skaidrs, ka viņš ir saprotams jums. Te vairāk ir runa par to, ko par to domā tauta, ko par to domā cilvēki. Vai viņiem arī liekas, ka viss ir saprotams, viegli uztverams un tamlīdzīgi. Un tas nozīmē, ka te, faktiski, lai jūs tā godprātīgi varētu atbildēt uz šo jautājumu, ka jūs pakalpojums atbilst, nu te jau prasītos pajautāt viņiem, ko viņi par to domā. Tāpēc jau mēs vēl to vērtējumu nedevām, un tas mūsu vērtējums bija atbilst daļēji, jo mēs nezinām to. Pakalpojumu ņēmēju viedokli šajā ziņā. Nu, jā. Tad, ko mēs liekam daļēji, ja? Jo jā. Jums pašiem liekas atbilst, bet jūs pilnībā neesat pārliecināti, jo jūs neesat paprasījuši. Tā, tas ja? Ir viens, un otrkārt, mēs, es domāju, ka mēs varētu vēl pārdomāt, kā varētu varbūt vienkāršākā veidā nu, padarīt vēl vieglāk uztveramu šo pakalpojumu aprakstu. Iespējams, kaut kāds lietas ir jāsaīsina, jāvienkāršo, nu, jāpaskatās uz šo pakalpojumu aprakstu no lietotāja, no pakalpojuma ņēmēja skatu punktu. Nu, tādā ziņā, tāpēc arī tas vērtējums atbilst daļēji. Jā, labi. Tā, tālāk. Pakalpojums ir aprakstīts atbilstoši valstī vienotai formai. Nu, tā kā atbilstoši tai formai, kāda bija līdz šim, jā. Nu, jā. Te ir runa par to, ka pakalpojuma forma, nu viņa jau nekur ārpusē, teiksim, dokumentēta nav, kādai ir jābūt pakalpojuma apraksta formai. Un vienīgā vieta, kur pašlaik jūs varat redzēt to formu, tas ir vienotais reģistrs, jo pakalpojumi pašlaik tiek aprakstīti, ievadīti un reģistrēti nu, vienotajā reģistrā sistēmā virusis, un tur ir tā forma, tur ir tie lauki, kas ir jāaizpilda. Jā, un tā ir tā vienotā forma pašlaik pakalpojuma aprakstam. Es tā biju domājis par tiem metodiskajiem ieteikumiem valsts pārvaldes pakalpojuma pārvaldībai, kas bija, nu, tie 19. Gada. Nu, jā.
Jā, bet nu, reāli, ja tā vienotā forma jau tehniski izpaužās kā pakalpojumu kartīte vienotajā reģistrā. Un tad jautājums, vai pakalpojums ir tur aprakstīts, vai tie lauki ir aizpildīti, vai ir pārliecība, ka tur viss ir forši sarakstīts ar šim pakalpojumam un atbilst. Daļēji, jo visi lauki nav aizpildīti, bet mēs pie tā strādājam. Nu, es teiktu, par vieniem 60% ir aizpildīti. Ļoti labi. Te atkal visiem uzmanībai. Ir tā, ka šī kartīte paredz noteiktus laukus. Pilnais pakalpojuma apraksts, tur bija vairāk kā 50 lauki pilnais apraksts. Un mums vienmēr ir bijusi diskusija par to, kas ir obligātie lauki un kas nav obligātie lauki. Un no pakalpojuma pārvaldības viedokļa tur nav neviena lieka lauka. Jo padomājiet, obligātie lauki, nu tie, kas ir jāaizpilda, neobligātie lauki, tie ir tie, kas nav jāaizpilda. Nu, tas ir tas vispārējais, ja priekšstats par šo obligātumu. Ja reiz lauks nav obligāts, viņš nav jāaizpilda. Bet tad faktiski vajadzētu uzdot nākošo jautājumu. Kādēļ šāds lauks vispār tika izveidots, ja viņš nav jāaizpilda? Ja? Un tad nu, droši vien radīsies pārdomas, nu diez vai kāds tērē naudu, ja liekot iekšā jau laukus, kuri nu, faktiski nav vajadzīgi. Ja? Un tad ir jāatcerās tāda lieta, ka pilnajā aprakstā kartītē ir trīs veidu lauki. Pirmie lauki, pirmais veids lauki jeb atribūti, ja pareizāk varbūt teikt, ja, ir paredzēti, lai tos redzētu pakalpojumu katalogos. Tā ir tā informācija, kas ir paredzēta no pakalpojuma pilnā apraksta, daļa no pakalpojuma pilnā apraksta, kas ir paredzēta lietotājiem, saņēmējiem. Nu, tātad viņi pāries automātiski uz katalogiem. Tā ir pirmā daļa. Otrā daļa, otrā veida lauki, tie ir tie, kas ir paredzēti jums, pakalpojumu vadītājiem, pakalpojumu pārvaldībai. Piemēram, tie paši dažādi, nu, galvenie darbības rādītāji. Skaidrs, ka viņi ir jādefinē, viņiem pakalpojumu aprakstā ir jābūt, bet tie neies uz pakalpojumu katalogu Latvijā LV. To neviens saņēmējs neredzēs. Bet pakalpojumu pārvaldībai šī informācija ir vajadzīga. Līdz ar to tie ir otra veida lauki, kuriem arī ir jābūt. Viņi arī ir obligāti, ja reiz viņi tur ir paredzēti. Ja? Un trešā veida lauki, tie ir tehniski lauki. Tie vairāk ir dažādi klasifikātori un pazīmes, kas ir vajadzīgi, lai dažāda veida sistēmas spētu savā starpā sadarboties. Ja, tas nozīmē, ka jums arī pakalpojuma aprakstā tur jāizvēlas kaut kāda klasifikātora vērtība vai kaut kur ir jāieliek ķeksītis, lai, piemēram, šis pakalpojuma apraksts vispār nonāktu pareizajā pakalpojuma katalogā. Vai nu Latvijā LV vai Virsīgo LV un tam līdzīgi. Ja? Vai arī, lai tur strādātu dažādas meklēšanas lietas. Vai arī, lai varētu veidot statistiku. Nu, tas gan vairāk varētu būt saistīts ar pārvaldību. Ja? Bet nu, tāda mijiedarbība starp sistēmām, tās ir dažādas pazīmes, pēc kurām viena sistēma saprot, ka tie ieraksti attiecas uz viņiem, piemēram. Ja? Un tāpēc, lūk, tajā pakalpojuma aprakstā, ja tur pilnajā aprakstā ir virs 50 laukiem, ja? Tad ņemiet vērā, nav lieku lauku. Katram no viņiem ir noteikts pielietojums, par kuru jūs varbūt pat nevarat iedomāties un nezināt, ja nav aprakstīts tajā palīdzības dokumentā, ja? Bet vienalga atcerieties, lieku lauku nav. Viņiem visiem ir kaut kāds pielietojums un kaut kāda jēga. Tādēļ es par to runāju. Tādēļ, ka pašlaik tajā vienotajā reģistrā ir diezgan daudz tādi lauki, kur iekavās ir ierakstīts neobligāts. Lūdzu, ignorējiet šo ierakstu neobligāts. Šie ieraksti ir palikuši tādēļ vēl, ka nu, bija process, ka tika skaņota sistēma migrācijas laikā, un lai varētu nomigrēt no vecā PPK datus, tad skaidrs, ka jaunajā sistēmā nu, PPK nebija vienkārši tādu lauku. Un tāpēc, lai jaunā sistēma vispār ņemtu pretī, un jūs varētu nopublicēt šādu daļēji aizpildītu kartīti, ja? Tādēļ daļai no laukiem nu, tika noņemta ja, šī te obligātuma pazīme un tika uzrakstīts neobligāts. Jo pretējā gadījumā nu, pašlaik neviens no pakalpojuma aprakstiem nebūtu publicēts. Viņi visi būtu tikai melnrakstu stadijā. Ja, un tāpēc to lūdzu
neņemiet vērā, ja kaut kur ir rakstīts neobligāts. Neobligāti lauku nav, nepastāv. Tā. Tāpēc par to, nu, atbilstoši vienotoju formai, ja tā bija tāda mazliet dziļāk atkāpīta, ja, par to formu. Tālāk. Pakalpojuma apraksts ietver pakalpojuma sniegšanai nepieciešamo informāciju. Te atkal nav jūsu viedoklis, tas ir lietotāja viedoklis. Tā ir kvalitāte, ja satura kvalitāte vai tas, ko jūs tur esat sarakstījuši pēc savām domām ļoti labi, ja? Vai tas palīdz, un vai tas viss ir, kas ir nepieciešams arī, nu, šai te sniegšanai? Es teiktu, nu, mūsuprāt, atbilst pilnībā. Labi. Tomēr ir ietverts, jā. Jums nav neviens sūdzējies, ka pakalpojuma apraksts, nu, nav foršs. Tā, tad, nu, šeit ir princips, ja klients klusē, tā tad apmierināts. Tas no mūsu folklors. Nu jā, bet nu, tā ir atkal tāda reaktīva pieeja, ja, ka mēs reaģējam. Ja kāds pasūdzās, tad kaut kas nav riktīgi. Bet faktiski te varētu līdzīgi, nu, domāt, ja, kā tur sākumā iepriekš bija, ja, ka mēs varbūt varam painteresēties paši, ja, vai tiešām tur viss ir kārtībā. Mums pašlaik gan portālā ir tīmekļa vietnē Latvijā LV ir iespēja novērtēt pakalpojumu aprakstu, tur ir vērtējums, ja. Kā jums patika pakalpojuma apraksts. Tā kā arī tos datus var pamēģināt paanalizēt, paskatīties. Un neviens cik... man novērtējis, es atvainojos, ka es tā pārtraucu. Nu jā. Tā kā tur varētu būt šī atgriezeniskā saite, vai tur ir viss, kas vajadzīgs, un cik ir apmierināti cilvēki. Tālāk. Pakalpojuma apraksts ietver pārvaldībai nepieciešamo informāciju. Lūk, ja mums ir pakalpojuma pārvaldība, tad vai ir aizpildīti tie lauki, kas bija vajadzīgi pakalpojumu pārvaldībai. Ja? Daudz, ja es jau minēju, kā piemēru, ja tie paši galvenie darbības rādītāji, ko mēs konstatējam, ka jums nav pagaidām noteikti. Jā, tad sanāk daļai atbilst. Droši vien, ka kaut kas ir, kaut kas nav, jā, tur jums pašiem būs jāpaskatās, kas konkrēti ietrūkst un kas konkrēti ir. Labi, pakalpojuma apraksts ir iekļauts. Valsts vienotajā reģistrā, nu tā tad virsī. Tādēļ šāds jautājums. Tādēļ, ka faktiski jau pakalpojuma apraksts ir neatkarīgs no virsa. Virsis ir tikai tehnoloģiska vide, kurā tiek reģistrēts apraksts. Bet apraksts varētu būt arī jums tīri dokumentāli. Citā formātā, ja pašiem savā iestādē eksistētu kā dokuments. Lūk, ja? Un vienotajā reģistrā viņš jāreģistrē, protams, tā ir obligāta prasība, ja? Bet tas nenozīmē, ka jums nu, nevarēja pastāvēt arī. Pat laika reāli dzīvē ir daudzas iestādes, kurām nav visi pakalpojumi apraksti reģistrēti vienotajā reģistrā. Ir tomēr vēl tādi pakalpojumi, kuri ir iestādes tīmekļu vietnē, jā, bet Latvijā LV viņi nav redzami. Ja? Tā kā nu, te ir jāpaskatās, ja? Vai jūsu pakalpojums ar viņu viss ir kārtībā šai ziņā. Ir, ja? Ir kārtībā, jā. Nu jā, nav jums nelegālu pakalpojumu, tad vismaz šis nav. Vismaz šis nav. Šis ir legāls. Jā. Pakalpojuma apraksts ir pieejams pakalpojuma pārvaldībā iesaistītajiem. Lūk, tas nozīmē, ka jūs savu pilno pakalpojumu aprakstu varat nu, reģistrēt vienotajā reģistrā, un vienotajā reģistrā šo pakalpojumu aprakstu var redzēt, piemēram, iestādes pakalpojumu kopuma vadītājs. Iespējams, ka kaut kādi resursu vadītāji, nu, ir sevišķi to resursu vadītāji, kur resursi tiek izmantoti jūsu pakalpojumā. Ja? Un tas nozīmē, ka nu, jums ir jābūt atkal pārliecībai, ko var, nu, ko faktiski nodrošina, ja? Nu, pats virsis, ja? Ka visi tie, kam būtu jāredz jūsu pakalpojuma apraksts, nu tie to arī redz. Ja? Bet nu, pakalpojumam ir jābūt nodrošinātam, ka nevis tikai jūs paši konkrētā pakalpojuma vadītājs redz savu aprakstu, bet ka arī citi šo pakalpojuma aprakstu redz. Šis ir atbilstoši, atbilst pilnībā. Jā, tā vajadzētu, tā varētu būt, tā vajadzētu un tā arī droši vien ir jā. Tālāk. Pakalpojuma apraksts ir pieejams publicēšanai pakalpojuma katalogos, to starp tīmekļa vietnēs un mobilajās aplikācijās.
Šeit ir tāda interesanta lieta. Jums kā pakalpojumu vadītāji, jūs faktiski kā pakalpojumu vadītāji savu pakalpojumu aprakstu reģistrējat vienotajā reģistrā. Un tas ir reģistrs, tā ir noliktava. Vai no šīs noliktavas tas apraksts nonāk arī lielveikalā uz plaukta, piemēram, Latvijā LV vai Virsisgov LV, par to jums ir jābūt pārliecinātiem, jums ir jāpārliecinās. Jo mums atkal ir tādi interesanti piemēri, ka ir nu, iedzīvotājiem paredzēts pakalpojums, pakalpojuma apraksts ir godīgi aizpildīts vienotajā reģistrā, no vienotā reģistra, pakalpojumu katalogi automātiski ielasa informāciju un rāda cilvēkiem. Bet kaut kādu iemeslu dēļ pakalpojumu vadītājs bija ielicis ķeksīti, ka šis pakalpojums ir nevis publisks pakalpojums, bet starpiestāžu pakalpojums. Un šis pakalpojuma apraksts nekādīgi nenonāca tīmekļa vietnē Latvijā LV. Ja, un tad bija jautājums, jā, nu reģistrā esam reģistrējuši, bet Latvijā LV nav redzams. Un tā kā papētī, tad izrādījās, ka viņš ir redzams Virsisgov LV starpiestāžu pakalpojumu katalogā, kur pēkšņi parādījās pakalpojums, kaut kas ļoti specifisks cilvēkiem domāts, ja? Nu diezgan smieklīgi, ja? Tādu veidu pakalpojums. Nu lūk, ja? Un līdz ar to tādi gadījumi var būt. Var būt gan tehniskas, gan jūsu cilvēciskas kļūdas, un jums ir jābūt pārliecinātiem, ka ar jūsu pakalpojumu viss ir kārtībā, ka viņš ir redzams tur, kur viņam ir jābūt redzamam. Es teiktu, ka atbilst pilnībā par to mobilo aplikāciju un nevarēšu komentēt. Nu, ja tāda ir, jā. Nu, tās ja tāda ir, jā, es nezinu, vai tāda ir. Nav, jā. Pagaid, nav dzirdēts, jā. Jā. Tad, nu, katrā ziņā Latvijā LV alternatīva mobila aplikācija nav, un cik es zinu, nav arī plānot. Jā, ka vienkārši tā tīmekļa vietne ir uztaisīta tā, kā nu viņi tur sauc tā adaptīvā, kas pielāgojas maziem ekrāniem arī. Un tāpēc nebūs, laikam, mobila aplikācija, bet varēja būt, ja kāds cities tādu var uztaisīt, protams, savu mobilo aplikāciju, pat ne tikai visām katalogām, bet pat vienam pakalpojumam var būt sava mobila aplikācija. Jā. Tā, labi, tālāk. Pēdējais šai grupiņā, šai nosacījumam, jebkuram pakalpojumam, jebkuru pakalpojumu saņēmējumu paredzētā katalogā pakalpojumu piedāvāšana. Pakalpojumā tiek izmantota esošā informācija. Jā, es tad mēģinu. Nu, jūsu gadījumā tas noteikti ir atkal atbilst pilnībā, jo te ir runa par to, ka reizēm nu, tā informācija netiek izmantota no vienotā reģistra, ka ir izveidots savs iestādes pakalpojumu katalogs, kurā viss ir baigi forši un smuki, bet informācija netiek ielasīta no vienotā reģistra. Faktiski tiek vadīta paralēli divās vietās. Savā tīmekļa vietnē tiek ar roku vadīta informācija un paralēli, tādēļ, ka ir tāda prasība, tiek savadīta arī vienotajā reģistrā. Bet jūsu pakalpojumu katalogā viņa nenonāk no vienotā reģistra. Kā jums ir? Jums ir kārtībā droši vien viss? Mums viss, jā. Es teiktu, šitās arī atbilst pilnībā. Nu jā. Jo varēja būt pakalpojums, kurš, nu, kurš neielasās no vienotā reģistra. Ja? Nu, tā, protams, ir nepareiza situācija, bet vēsturiski vēl joprojām tādi gadījumi ir ik pa brīdi, ka iestādi pati vada divās vietās aprakstus. Labi, šis nosacījums arī ir. Tālāk, piektais, pēdējais šajā grupiņā. Pakalpojumu resursu sasaisti, miedarbības un atkarību caurspīdīgums. Joprojām pie pārvaldības grupiņas. Ja? Tātad runa ir par to, ka jūs pakalpojums nepeld gaisā, visumā, viens pats par sevi vientuļā, vientulībā, lepnā. Nē, pakalpojums ir sasaistīts ar daudz ko vai no resursiem vai ar dažādām citiem pakalpojumiem varbūt. Ja? Līdz ar to ir apzināta sasaisti jūsu pakalpojumiem un miedarbība starp šo te pakalpojumu un nepieciešamo nodrošinājumu. To starp pakalpojumu kritiskajām komponentēm. Kritiskās komponentes ir citi saistītie pakalpojumi, spējas, resursi, bez kuriem nav iespējams nu, šo pakalpojumu nodrošināt, nodrošināt ja pakalpojumu sniegt. Ko jūs teiksiet?
Es teiktu, ka daļēji, jo mums nav nu, tāda pakalpojuma kritiskās komponentes, nu, viņas, lai arī ir apzināts, viņas jau nav dokumentētas. Es teiktu, ka daļēji. Personīgi es teiktu, ka daļēji. Es te gribēju pastrīdēties. Jā, ka neatbild. Ir tā, Jā. ka vienotajā reģistrā, tur, kur ir jūsu pakalpojumā aprakstā ir noteiktas sadaļas. Saistītie resursi, saistītie pakalpojumi, un tur šis caurspīdīgums ir nodrošināts. Tas, ka jūs Tur sakat, nu jā, sapratu. jo Jā. cita vieta jau Jā. faktiski ne, nu vēl paliek jūsu galvā. Jūs galvā zināt, no kā ir atkarīgs jūsu pakalpojums. Bet tā, ka tā būtu nodrošināta šī caurspīdīgums, ka ne tikai jūs, bet arī citi redz, ja, no kā tad jūsu pakalpojums ir atkarīgs, kas viņam ir kritisks, to starp to redz arī šie resursu saimnieki, viņi saprot, ka viņi ir kritiskā komponente jūsu pakalpojumam, jo tur ir sasaiste izveidota. Ja. Tas ir ļoti svarīgi, jo ja šī sasaiste nav izveidota, tad, piemēram, ja kāds no resursiem nu, pārtrauc darboties, tad īsti nav pat skaidrs, kurš pakalpojumu šis resurs ir ietekmējis un kuri pakalpojumi tādēļ arī nav pieejami. Un tas ir līdz ar to jums ir ļoti svarīgi, kā pakalpojumu vadītājam saprast, kas tieši ir kritiskā komponente jūsu pakalpojumam. Un šīs kritiskās komponentes, nu, ir speciāls tabuliņš, ja, kur var piesaistīt un atzīmēt. Lūk. Un tad tiek nodrošināts arī ar šis te caurspīdīgums arī, nav viņš jau miedarbība un sasaist apzināti. Nevis tikai prātā, bet arī šajā sistēmā. Lūk. Taisnība, ka jūs tā sakat, es atceros, ka tur tāda iespēja bija, ka mums tas nav jā, ka neatbilst. Jā. Nu jā. Jo tur jābūt nu, arī reģistrētiem un aprakstītiem resursiem. Vienotajā reģistrā jau apraksta ne jau tikai pakalpojumus, tur apraksta arī resursus. Un tad jums ir interese, jā, tur pieminēt tos kritiskos resursus, kuras tad informācijas sistēmas vai vēl kas ir vajadzīgs, lai jūsu pakalpojums darbotos. Labi. Un tālāk. Šeit ir sadalīts divās daļās. Tātad pirmkārt ir apzināta sasaiste, un otrs ir tas, ko es nu pat pastāstīju. Ja? Tātad. Jā. Pakalpojumu resursu sasaiste un mijiedarbība ir dokumentēta Valsts vienotajā reģistrā. Tas nozīmē, ka, lūk, Valsts vienotajā reģistrā nav, to jūs nu pat pateicāt, bet Jā. šeit faktiski ir apzināta šī sasaiste. Nu, Jā. es nezinu, kā varētu jūsu gadījumā izpausties tas, ka ir apzināta sasaiste, jo iespējams, ka mēs varam tomēr uzlabot šeit to vērtējumu, atgriezties. Mēs varētu ielikt, ka daļēji šeit ir. Jo, Jā, jo... jo jums kaut kas ir apzināts, kaut Jā, kas bet ir es jau apzināts. pašā sākumā tā kā uzsveru, ka mums nav dokumentēts un nav. Jā. Jā, ļoti labi, precizējām. Labi, līdz ar to šī mijiedarbība un sasaisti arī ir atzīmēta, un mēs pāriem pie nākošās grupas atbilstība vajadzībām. Un tā, pirmais. Atbilstība sabiedrības vajadzībām kopumā. Te ir atkal, nu, politikā var palasīt arī tos aprakstiņus, ja? Bet tā pieeja ir tāda. Nu, kur tad mēs uzzinām, kas ir sabiedrības vajadzības kopumā? Ja? Ir skaidrs, ka ja mēs runājam par sabiedrības vajadzībām kopumā, tad to parasti raksturo. Vai nu kaut kādi nu, nozares, pašvaldības, attīstības prioritātes, plāni. Ja? Tas nozīmē, ka šie augsta līmeņa dokumenti ir tie, kuri nu, faktiski atspoguļo sabiedrības vajadzības. Ja? Nu, šīs te prioritātes. Ja? Pašlaik prioritāte ir aizsardzība. Ir skaidrs, ka tās ir sabiedrības vajadzības kopumā, nu, vismaz šajā brīdī. Lūk, ja? Un līdz ar to te ir runa ja, par kaut kādu sasaisti, ar šiem nu, dažāda līmeņa plānošanas dokumentiem un tādām lietām. Pakalpojums atbilst valsts, nozares, pašvaldības vai iestādes attīstības prioritātēm un mērķiem. Ir apzināta pakalpojumu loma un devums prioritāšu un mērķu īstenošanā.
Vai jūs esat apzinājuši, kā jūsu pakalpojums nu, iet kopā, piemēram, ar NAPU, Nacionālo attīstības plānu, vai vēl ar kaut kādiem plānošanas dokumentiem, ar valdības rīcības plānu, ar šīm prioritātēm, kas tur ir noteiktas? Kā ir šī situācija? Es domāju, ka daļai, es vērtētu kā daļai, bet es, protams, nevaru apgalvot. Labi, tad jūs man tūlīt pateiksiet, ar kuru prioritāti vai ar kuru plāna punktu jūs pakalpojums. Nevarēšu no galvas pateikt tiešām. Jums tas kaut kur ir pierakstīts varbūt tad? Es varētu tad mēģināt, kā saka, atrast šo informāciju mūsu īsa termiņā darbības stratēģijā. Jūs neatradīsiet par šo pakalpojumu konkrēti. Jā, es varētu kaut ko mēģināt. Nevajag, mēs neesam skolā. Var mēģināt tagad atbildēt, jā. Pat ja nezinu, tad izsauc tāfeles priekšā un tad sacerēsim atbildi, jā. Nevajag. Okay. Tas nozīmē, ka te jau ir runa par to, ka jums ir jābūt skaidrībai, ka mans pakalpojums, jā, viņš ir saistīts tur ar prioritāti drošību, vai ja mums ir izglītība, ne, veselība prioritāte, ja, tad mans pakalpojums faktiski ir saistīts ar veselības aprūpi kā prioritāti, ja, bet, nu, tam tad ir jābūt pašiem pilnīgi skaidram, ja. Nu, labi, tad mēs rakstam neatbilst un mēs paskatīsimies, lai mums ir pašiem pilnībā skaidrs. Jā, jo tur jums varētu būt tāds interesants iekšējas diskusijas šai sakarā. Jā, uz kuru valsts prioritāti tad jūsu pakalpojums, nu, faktiski strādā, jā? Kuru prioritāti palīdz īstenot? Labi, tālāk. Pakalpojums atbilst iestādes funkcijām un uzdevumiem. Viss te otrais. Jā, pilnībā atbilst, jā. Tā ir viena no iestādes funkcijām. Tā varētu būt. Jā. Jo arī iestādes funkcijas jau faktiski atspoguļos sabiedrības, nu, vajadzības kopumā. Mums, teiksim, tās funkcijas starp valsts pārvaldes iestādēm, tā arī ir sadalītas, lai mēs pilnībā noklātu sabiedrības vajadzības. Jā, un kāpēc funkcijas ir otra lieta, kas raksturo sabiedrības vajadzības. Un skaidrs, ka veselības aprūpe ir sabiedrības vajadzība. Un jūsu nozare. Jā, tālāk. Pakalpojums sasaiste ar attīstības prioritātēm, mērķiem, funkcijām un uzdevumiem ir dokumentēta pakalpojuma aprakstā vienotajā reģistrā. Lūk, tur ir speciāli tam paredzēti lauki. Vienotajā reģistrā virsī pakalpojuma kartītē ir lauki, kurā var norādīt šo sasaisti gan ar plānošanas dokumentiem, gan arī ar funkcijām, ierakstot konkrēto funkciju, ja? Tā kā tāds kartītē ir iespējas to sasaisti veikt. Vai tas, spriežot pēc tā, ka jūs pašlaik pirmo reizi dzirdat, ka tur ir tāda iespēja kaut ko tādu aizpildīt, tad visdrīzāk, ka tas nav noticis. Šis lauks aprakstā nav aizpildīts, jā, pagaidām. Nu jā, labi. Tālāk. Atbilstība dzīves situācijām un konkrētām pakalpojumu saņēmēju vajadzībām. Šeit ir vairāk kritēriju, jo tas ir nu, viens no svarīgākajiem nosacījumiem. Atcerieties, mums pakalpojuma definīcija – pakalpojums ir, lai apmierinātu pakalpojumu saņēmēju vajadzības. Savādāk pakalpojums nav vajadzīgs, ja viņš neapmierina vajadzības. Ja? Un tāpēc te arī ir mazliet vairāk tie kritēriji. Tam ir vairāk uzmanība pievērsta. Tātad pirmkārt. Pakalpojuma izveidē un sniegšanai apzinātas un ņemtas vērā pakalpojums saņēmēja vajadzības. Lūk, vai jūs esat veikuši tās darbības, par ko mēs arī iepriekš dažādos nu, kontekstos runājam, ja? Ka nu, faktiski jau ir jāapzina tās vajadzības, ja, un ir jāņem vērā, gan veidojot pakalpojumus, gan pēc tam arī nu, pilnveidojot ja, vēlāk. Domāju, ka mums kā vienam tā otram būs grūti atbildēt, jo mēs tik sen nestrādājam šajā iestādē, un tad, kad veidoju šo pakalpojumu, tad iespējams tik apzinātas tās vajadzības. Es nevaru atbildēt. Labi, tad mazliet jūsu gadījumā precizēšu jautājumu. Vai jūs pašlaik apzinat,
pakalpojums saņēmēja vajadzības saistībā ar šo pakalpojumu. Jo te nav runa tikai par to pirmo un vienreizējo. Ja? Ok, skaidrs, ka tādu bija jāsaprot, ko un kā viņi īsti gribētu redzēt. Ja? Bet nu pat ja tas ir bijis sen, sen atpakaļ, nu reāli jau laiku pa laikam ir jānoskaidro, ja kādas tad ir vajadzības, lai saprastu, ka pakalpojums joprojām atbilst tām vajadzībām. Nu jā, mēs šobrīd neveicam nekādas aptaujas un neiegūstam nekādas ziņas par to, kāda būtu aktuālās vajadzības. Jā. Jā. Nu jā, vai kā viņš ir laika gaitā pamainījušās. Jā. Jo iespējams, ka tajā brīdī, ka pakalpojums tika veidots, tad arī viņš atbild ideāli. Bet ja no tā laika ir pagājis, ja tas pakalpojums nu nav vakar, bet viņš ir gadu vai trīs vai cik gadus atpakaļ izveidots, tad ir ļoti liela varbūtība, ka tās vajadzības sen jau ir bišķi pamainījušās, a jūs vēl pa vecam, jā, vadoties no tām sākotnējām vajadzībām. Jā? Nu tā. Labi. Pakalpojums atbilst konkrētā dzīves situācijā esošai vajadzībai, un šī sasaiste ir dokumentēta vienotajā reģistrā. Kā jūs zināt, vienotajā reģistrā ir dzīves situāciju reģistrs, kurā ir uzskaitīts dzīves situācijā ietilpstošās vajadzības, un tad jau katrai vajadzībai tiek veidota šī sasaiste ar konkrētu pakalpojumu, ar pakalpojumu, kurš apmierina šo vajadzību. Mums nav arī dokumentēta šī gadījumā šī dzīves situācija nemaz neatbilst. Nu jā. Lūk, un ko tas nozīmē jums no pilnveides viedokļa, ka jums kā pakalpojuma saimniekam, nu kā pakalpojuma vadītājam, būtu jāizveido šī te dzīves situācija, jāapzin, ka šajā dzīves situācijā ir šāda vajadzība. Nu, tā tur jāpiereģistrē. Un tad jau tajā vienotajā reģistrā atkal jāsasaist ar savu pakalpojumu kopā. Un tad tā ķēdīte ir pilnvērtīga, ja, kā jau es teicu, no viena gala līdz otram, un tur viss ir kārtībā. Mēs no vajadzības nonākam līdz pat resursiem, kas ir nepieciešami šim pakalpojumam. Ja? Ideāls gadījums. Lūk, ja? Tā kā nu, tur iespējams vēl ir pilnveida iespējama. Tālāk. Pakalpojums pilnībā apmierina saņēmēju vajadzības to starp. Un tagad ir detalizētāk. Ja? Tātad, pirmkārt, rezultāts apmierina kvantitāte un kvalitāte. Otrkārt, efektivitāte, patērētais laiks, darbs, izmaksas, nu, lai saņemtu šo pakalpojumu. Un treškārt, process, vērtība un vienkāršība. Ja, te atkal, te nav runa par pirmajā punktiņā bija par vajadzību apzināšanu, nu periodiski, ja, bet te ir jautājums, vai ir pārliecība ja, par to, ka šīs trīs konkrētās lietas, ko es iekrāsoju, ka tur viss ir kārtībā. Domāju, ka nē. Nu, jā, domāju, ka nē. Nu, tas īsais skaidrums droši ir kriterijs. Tas nozīmē, ko man te bija jāliek? Neatbilst. Šis ir tāds atkal gadījums, ka ir vērts padomāt. A, varbūt daļēji atbilst. Bet tad jums pašiem būtu jāsaprot. Ja? Jo šeit vērtējot, ja, ja jūs ieliekat pilnībā neatbilst, nu tad skaidrs neatbilst neviena no tām trim lietām. Ja? Bet te varbūt jūs varat padomāt. Ok, rezultāts kvantitāte, kvalitāte apmierina. Nu jā, patērētais laiks varbūt un izmaksas, jā, tur mēs varētu viņiem atvieglot dzīvi, jā. Vai atkal, nu, ērtība un vienkāršība, jā, nu, tur īsti vienkārši viņiem nav saņemt. Tur ir procedūra, tur ir process, dokumenti, kas jāgatavo un tā tālāk, jā. Un tāpēc te var mierīgi būt arī daļēji, tikai tad jums pašiem arī būs jāsaprot, kas no tām trim lietām ir ok, un kur tad tā pilnveida ir vajadzīga, jā. Tādā gadījumā atkal, ja to varēs piezīmīt, es ierakstīt, ja, ka jāpilnveido tur otrā un trešā lieta, vai jāpilnveido tikai pirmā lieta. Ja. Tas ir atkal vispārējais tāds nosacījums. Tajās vietās, kur kritērijiem ir šie apakšpunkti, divi vai trīs, ja, tad tur, ja mēs ņemam daļēji, tad piezīmītais būtu jānorāda, kurš tieši no tiem apakšpunktiņiem ir tas vainīgais, vai tieši otrādi nevainīgais. Lūk, jā. Jā. Labi, tas par šo. Tālāk. Pakalpojumam ir noteikti pakalpojuma līmeņa vienošanās nosacījumi. Tie ir dokumentēti valsts vienotajā reģistrā.
Pilst. Te ir atkal jāatcerās, kas tad bija tie pakalpojumu līmeņu vienošanās nosacījumi droši vien, vai ne? Jā, tas ir skaidrs. Jā, mēs tur atzīmējām, man liekas, vai nu neatbilst, vai atbilst daļai, es neatceros tagad uzreiz, bet ir, kaut vai, ko mēs bijām tas, man liekas, ka bija tas gadījums, ka jūs neveicāt to darbību, ka viņi nebija noteikti, ja? Un līdz ar to, nu jā, tad nu, šeit ja, tam pakalpojumam izrīzāk arī nebūs viņi noteikti, jā. Jo tas uzdevums netika veikts, ja, iepriekš jau, ja? Un tāpēc, jā, te ir atkal jāpadomā, jāatcerās pašiem, ir saistītas lietas. Ja jūs iepriekš neveicāt darbību, tad šeit nevar būt rezultāts. Jā. Tā, pakalpojumiem noteikti, pakalpojumu līmeņu nosim, un tie ir pieejami pakalpojumu saņēmējiem paredzētojos pakalpojumu katalogos. Nu, droši vien arī tad, nu, atkal retorisks jautājums, bet droši vien tad neatbilst arī. Nu, izejot no iepriekšējā. Kādēļ ir sadalīts atkal nianse? Ir tā, ka vienotajā reģistrā ir lauki, tabula, kurā var noteikt šos pakalpojumu līmeņu vienošanās nosacījumus. Un jūs varat ievadīt šeit, bet pēc tam jūsu pakalpojumā praksti nonāk katalogos, nu, vienā vai dažādās tīmekļa vietnēs. Un tad jums ir jābūt skaidrībai par to, ka tajā tīmekļu vietnē arī parādās šie nosacījumi. Un tāpēc, lūk, jums kā pakalpojumu vadītājiem ir jāpārliecinās, ka, nu, ka arī katalogos tie nosacījumi ir redzami, ja, ne tikai, ka jūs ievadījāt reģistrā. Tas ir tikai pusi no darbiņa. Tālāk. Pakalpojumu līmeņu vienošanās nosacījumu ievērošana tiek kontrolēta. Ja, konkrētam pakalpojumam, ja, ja jūs esat noteikuši līmeņu vienošanos, šis vairāk ir atkal saistīts ar darbiem, jo mums bija tāds darbs pie pārvaldības uzdevumiem, ka pakalpojumu līmeņu vienošanās nosacījumi ir jākontrolē. Ja, tas bija darbs pie uzdevumiem. Šeit savukārt mēs skatāmies nu, no rezultāta. Ja, ja tur tas darbs netika veikts, nu, tad te nevar būt, ka ir kontrolēti. Ja? Nu, nav, netiek kontrolēti droši vien tam pakalpojumam. Neatbilst, jā. Jā. Neatbilst, jā. Tālāk. Pakalpojuma noteiktie, pakalpojuma līmeņa nosacījumi atbilst pakalpojuma saņēmēju vajadzībām. Te mēs atgriežamies atpakaļ. Riņķis ir noslēdzies. Pirmais punkts bija, ka mēs apzinām šīs te vajadzības, apzinām, tikai apzinām, vai arī neapzinām. Un šeit savukārt jau šie nosacījumi atbilst šīm vajadzībām. Tas atkal ir sadalīts divās daļās apzināti. Tādēļ, ka pirmā darbība mēs saprotam, ko viņiem vajag, un tas nenozīmē, ka mums obligāti arī vienmēr izdosies apmierināt viņu vajadzības. Mums nebūs resursi, mēs sapratīsim, ka viņi grib mūsu atbalstu 7x24. Mēs savukārt zinām, ka mums nav šādu iespēju, ja? Un mēs to varam nodrošināt tikai no 9 dienā līdz 5 dienā, piemēram. Ja? Un tādēļ ir pēdējais jautājums, ja? Vai atbilst vai neatbilst viņu vajadzībām. Bet, nu, ja tās vajadzības pašlaik nav apzināts īsti, tad jūs nevarat arī ierakstīt, kā atbilst. Jā. Tā, tā bija grupiņa par atbilstībām. Tā bija otrā grupiņa. Tagad trešā grupiņa – piekļūstamība. Un tā, pirmais apakšpunkts ir nosacījums. Daudz, ka nav piekļūstamība. Tātad, pakalpojumi ir iespējams pieprasīt fiziskā vidē un šai vidē atbilstošajos kanālos. Vai pakalpojumi ir iespējams pieprasīt fiziskā vidē? Jā, jā. Arī atbilstošos kanālos caur Latviju LV arī var. Uh-huh. Lūk, atkal uzmanība. Šeit sāk parādīties atkal tās četras izvēlnītes, kur ceturtā ir neattiecas. Varbūt pakalpojumi, kuri pēc būtības nav paredzēti, nu, lai nodrošinātu daudz kanālu piekļūstamību. Ja? Ja pakalpojums ir datu apmaiņas ar divām sistēmām, kas, nu, faktiski tiek īstenots ar API palīdzību, kāda tur daudz kanālu piekļūstamība nav un nebūs.
Ja, un tāpēc tādos gadījumos te var izvēlēties neatiecas. Bet jūsu gadījumā ja, tā attiecas un atbilst pilnībā. Pakalpojumi ir iespējams saņemt fiziskā vidē un šai vidē atbilstošos kanālos. Tā tad ir nodalīts pieprasīšana un saņemšana, jo tas var atšķirties. Ja? Varbūt situācija, ka mēs pieprasīt varam fiziskā vidē, bet saņemt mēs nevaram. Vienmēr sūtīs elektroniski mums rezultātu. Ja? Un fiziski mēs nevaram nekur aiziet ja, un paņemt kaut ko, piemēram. Ja? Šajā pakalpojumā atbilst var saņemt arī fiziskā vidē, gan arī nu jā. Atbilstošajos kanālos. Tas ir tā daudzveidība. Labi. Tālāk. Pakalpojumi ir iespējams pieprasīt elektroniskā vidē. Atbilst, jā. Pakalpojumi ir iespējams saņemt elektroniskā vidē. Ir iespējams saņemt elektroniskā jā. Vidē, jā. Vai pakalpojums saņēmējiem ir iespēja izvēlēties sev atbilstošāko vidi un kanālus? Ir iespēja, jā. Varbūt tā, ka nu, jā, jūs nodrošinat, bet jūs nosakat, kurā kanālā, kurā vidē viņš saņems, ja, vai kurās vidēs, vai kuros kanālos. Jūs, bet šeit viņš pats var izvēlēties sev piemērotāko. Ja? Ļoti labi. Kāds mums zaļa grupiņa sanāca? Tālāk, teritoriālā piekļūstamība. Pakalpojumi teritoriālā ir noteikts kā viens no pakalpojumu līmeņu vienošanās nosacījumiem. Aha, ko ne teiksiet? Nav noteikts vienotajā reģistrā kā viens no šiem Lūk. Vienošanās nosacījumiem. Mainam krāsu, ja? Jā. Labi. Nosakot pakalpojumu teritoriālo piekļūstamību ir salāgotas saņēmēji un sniedzēji iespējas. Vai jūs kaut kādīgi salāgojāt viņu vajadzības un savas iespējas? Jo es pieļauju, ka viņi gribēja katrā pasta nodaļā saņemt rezultātu, piemēram. Nu, mēs jau tā kā iepriekš teicām, ka mēs nepētījām, kā viņi īsti gribēja, vai vismaz tas bija... Nu, laikam nebūs salāgotas, jā. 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 Tālāk. Pakalpojumi var pieprasīt un saņemt pakalpojumu līmeņu vienošanās nosacījumiem atbilstošā teritorijā vai vietā. Tostarp saņemt arī atbalstu palīdzību, ja? Jā, bet ja nav noteikti tie pakalpojumu līmeņu vienošanās nosacījumi, tad visnotaļ jāraksta, ka neatbilst. Nu, nav jā. Pēdējais ir ļoti, ļoti garš apraksts šim kritērijam, kā jūs redzat, te ir daudz tie apakšpunkti. Un tāpēc te ir jāpaskatās, jā, vai jūs neko, nekam neatbilstat, vai daļēji atbilstat, bet tad būs atkal jānorāda piezīmēs, jā, kam tieši atbilstat vai nē. Un tā, lēmums par pakalpojumu teritoriālo piekļūstamību ir pieņemts pamatoti, izvērtējot, un tad reģionālo politiku, plānošanas reģionu, dokumentos noteikto izvietojumu tīklu, nozares attīstības plānu, pakalpojumu būtību specifiku, iespējamo, tātad saņēmējumu nepieciešamo un sniedzējumiem iespējamo pārklājumu, ja un pieejamos pakalpojumu saņemšanas un atbalsta kanālus. Tā kā te ir diezgan daudz. Ja, tātad, ja jūs pieņemat lēmumu par to, kur tad būs pieejams, kur ne, tad ir vienkārši jāizvērtē diezgan daudz dažādas lietas, lai to lēmumu pieņemtu pamatoti. Un te ir jautājums, ja, nu, cik tad pamatoti jūs esat pieņēmuši lēmumu par kaut kādu teritoriālo nu, piekļūstamību ja, pakalpojumam. Lūk. Es teiktu, ka šeit mēs varam likt novērtējumu atbilst daļēji, un mēs tā kā esam izvērtējuši vadoties no konkrētā pakalpojuma specifikas, tas ir viens, un otrs, konkrētam pakalpojumam pieejamos pakalpojumu pieprasīšanas un pakalpojumu saņemšanas un atbalsta saņemšanas kanālus, nu, kādus mums ir iespējams nodrošināt. Ja runā par kanāliem, jau mēs to te pēdējo punktu, tad, ja mēs runājam par teritoriālu piekļūstamību,
tad faktiski ir būtiski un svarīgi ņemt vērā fiziskos kanālus fiziskajā vidē. Jo elektroniski ir skaidrs, ka no elektroniski var jebkurā punktā, kur ir internets droši vien, ja? Tur nav problēma. Bet te mēs runājam drīzāk, ja, par kaut kādiem fiziskajiem kanāliem, tātad klientu apkalpošanas centri, kur ir izvietoti, kur var pieprasīt vai saņemt pakalpojumu un tam līdzīgi. Un tad jautājums, ja, cik tie fiziskās, nu, teiksim tā, fiziskie punkti, ja, ir kā viņi ir izvēlēti, un, jo jūs teicāt iepriekš minējāt, ka var arī klātienē fiziskajos punktos, klātienē, bet jā, kur mums, katrā mums ir reģionos, katrā mazākajā nav, lūk, mums ir reģionos, un tagad tie kāds jaunie tie centri, kur var tad iesniegt iesniegumu, pieprasīt šo pakalpojumu. BPV kāds tīkls, jūs domājat? Jā. Bet nu, te ir jautājums drīzāk par to, vai pieņemot lēmumu, jūs izvērtējat, kur vajag, kur nevajag, kur vajadzētu nodrošināt šo piekļūstamību, un arī kur nu, nē, to nē, nedarīt. Nē, tā nē, tā nē. Nu jā. Labi. Tad ko mēs kopumā te rakstam? Atstājam daļēji, ja? Jā, atstājam daļēji, jo tas viens un tad piezīmēties, jūs norādīsiet vainu to, kas mazāk. Ja jā. Mazāk ir tas, kas atbilst, tad norādiet to, kas atbilst. Ja mazāk ir tas, kas neatbilst, tad norādiet to, kas ir neatbilst. Ja? Tā būs droši vien racionālāk. Jo ir jāmēģina pēc iespējas mazāk tekstu rakstīt piezīmēs. Jā. Labi, tad šī te arī grupiņa ir tālāk. Visu sabiedrības grupu piekļūstamība vai pakalpojumu ir iespējams pieprasīt un saņemt personām ar zemiem ienākumiem, personām, kas nav materiāli pietiekami nodrošināts, piemēram, digitālo tehnoloģiju iegādē, vai tādi cilvēki arī var? Pakalpojam iespējams saņemt jebkurš. Labi, nākošais bija. Digitālās tehnoloģijas nepārzinoši cilvēki, kas nemāk lietot ne dators, ne, nu tātad arī kārto, arī tātad, jā, ir jā. Laika. Jā, atbilst var iesniegt klātienā. Jā, un funkcionālie traucējumi, tā tad arī bija runa. Arī, jā, jā. Atbilst. Jā, mēs atbilst. Tālāk. Pārobežu piekļūstamība. Te ir vairāk kritērija. Kādēļ tik daudz? Tādēļ, ka pārobežu piekļūstamība lielā mērā regulē un nosaka ne tikai mūsu politika, bet arī Eiropas dokumenti, piemēram, SDG regula. Ja, un tāpēc mums jānodrošina arī atbilstība ne tikai pakalpojumu pārvaldības politikai, bet arī starptautiskam normatīvam regulējumam. Ja, un tāpēc, pirmais, ārvalstu iedzīvotājiem un uzņēmējiem ir nodrošināt vieglu un lietotāju draudzīgu piekļuve informācijai. Lūk, te ir un par informāciju, par pakalpojumu, pakalpojumu saņemšanas kārtību un atbalsta iespējām. Tātad informācija ārzemniekiem. Kā ir to? Viegla un lietotāja draudzīga vide ārzemniekiem. Atbilst daļai, jo tad droši vien, ka... Nu jā, atbilst daļai, jo sanāk, ja pakalpojumu var pieprasīt arī ārvalstu iedzīvotāji, bet ar to valodas barjeru te var būt zināmas problēmas, jo mums ir par nepieciešams. Par valodu būs tālāk. Nē, par valodu tur būs, man liekas, tālāk konkrētāks jautājums. Šeit mēs runājam drīzāk par vieglo lietotāju draudzīgu, nu tādu vispārēju, draudzīgu piekļuvi informāciju. Ko es satraucu ar šajā, mums ir noteikta veidlapa, kas jāizpilda, bet tā veidlapa ir pieejama tikai latviešu valodā. Nu, tad jūs tur neizpildīsiet nākošo kādu nosacījumu. Jā. Tā informācija, jā. Tad šis sanāk atbilst. Un tad... Tas nozīmē, ka jums ir ļoti draudzīga vide, kurā var ieiet ārvalstnieks, un tur viņš ieraudzīs sev anketu nesaprotamā valodā. Jā. Bet tā vide, kurā viņš ieies, būs ļoti draudzīga un skaista. Nu, vai Latvijas vēja ir ļoti draudzīga un skaista, mums ir pieejams, nu, angļu valodā, tur šis pakalpojums, viņš ieiet, izlasa visu. Nu jā. Jā. Labi, tad ko mēs šeit atstājam daļēji, ja? Jā. Jeb kā? Es domāju, ka daļēji.
ārvalstu iedzīvotājiem un uzņēmējiem nodrošina informācijas viegla, atrašana un saprotamība. Bet tas ir tas, kas mums jānodrošina. Ja šīs ir prasības, ja, kādām ir jābūt, jāatbilst mūsu pakalpojumiem. Manuprāt, šis ir arī viens no pakalpojumiem, kas ir tajā portālā Your Europe, nu, kas ir vienotais Eiropas pakalpojums. Tas nozīmē, ka var viegli atrast un arī droši vien saprast. Tad, ja? Nu, droši vien, jā. Labi. Ārvalsts ir nodrošināta iespēja, ja iepriekš mēs runājam par informāciju, ja, tad tagad jau iespēja pieprasīt un saņemt pakalpojumu. Tur bija tikai informācija par pakalpojumiem, bet šeit pieprasīt un saņemt pakalpojumu ar tā veidā to starp gan elektroniskā vidē, gan fiziskā vidē klātienē. Ja gan, tad es domāju, kad nu, uzsvars uz ērtā, ja, ērtā veidā, domāju, ka daļēji, tad daļēji. Jā. Nu, tie var padomāt, ja, vai tur nevar kaut ko pilnveidot, ja? Jo tas jums būs mājas darbs faktiski. Jā. Bet, labi, tātad atbilst daļēji, ja? Jā. Labi. Ārvalstu iedzīvotājiem un uzņēmējiem ir nodrošināta pakalpojumu pieprasīšana un saņemšana pēc iespējas saprotamā valodā. Lūk, te mēs nonākam pie valodām. Un te ir tā ļoti, nu, tā mīksti uzrakstīts. Pēc iespējas saprotamā valodā, nevis vienmēr saprotamā valodā. Ja? Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka nu atkal būs klienta apkalpošanas centrs, kur tie operatori, piemēram, ja, nu zinās vai nu tur krievu vai ukraiņu vai angļu valodu, bet visdrīzāk tas arī būs viss. Nevienā vietā neviens nesapratīs droši vien portugāļu valodu vai vēl neskādu. Ja? Un tāpēc te ir runa par to, ka, nu jā, mēs pēc iespējas par to domājam un mūsu pakalpojumam, nu jā, mēs kaut ko nodrošinām. Mēs nevaram nodrošināt visas valodas, kādas tikai nāks priekšā, tas ir skaidrs, bet pēc iespējas, jā, nu jā. Jo atkal, ja runā par to pašu SDG regulu, tur laikam bija prasība, ka jānodrošina valoda, kāda no Eiropas Savienībā, izplatītām valodām. Nu, tā ir angļu valoda, protams, ja, arī Eiropas Savienībā. Es teiktu, ka daļēji. Daļēji varbūt pieprasīt var, bet vai viņi var saņemt pakalpojumus? Te ir jāpadomā, jo it sevišķi, ja mēs runājam par klātieni, tāpēc mums ir jābūt saprātīgiem. Ārvalstu iedzīvotājiem un uzņēmējiem ir nodrošināta iespēja saņemt palīdzību, atbalstu, pakalpojumu pieprasīšanai un saņemšanai. Iepriekš mēs runājam par pašiem pakalpojumiem, tad mums arī atbalsts ir jānodrošina iespēja saņemt šo te atbalstu. Nu, tas arī laikam sanāk daļai atkarībā no tām iespējām un valodas. Tā varētu būt, jā. Tālāk, ārvalstu iedzīvotājiem ir nodrošināta iespēja novērtēt pieprasīšanas saņemšanas atbilstību vajadzībām, procesu un saņemtā rezultāta kvalitāti. Lūk, tā ir novērtēšanas komponente, ja, kur ir svarīgi, ka arī ārzemnieki var novērtēt to rezultātu kvalitāti, šis savu apmierinātību. Faktiski pēc būtības novērtēt apmierinātību ar saņemto pakalpojumu. Tikai ar tiem rīkiem, kas ir Latvijā LV pieejami. Var novērtēt, jā. Kas par to liek domāt? Nu, Latvijā LV ir tā sadaļa, kurā jūs varat atstāt novērtējumu, vai nu, šis pakalpojuma apraksts ir atbilstoši jūs tām gaidām. Nē. Lūk, atšķirība. Pašlaik lietotnē Latvijā LV ir izveidota iespēja novērtēt apraksta atbilstību, cik pats apraksts teksts ir kvalitatīvs, saprotams, foršs. To pašlaik var novērtēt. Jā. Bet katru saņemto transakciju, saņemto pakalpojumu vai var novērtēt apmierinātību, tas visdrīzāk šī brīdī
ir ārpus iespējām. Nē, protams, jā, pilnīgi piekrīt, jā. No tāda skatu punkta raugoties, jā, taisnība. Tad neatbilst loģiski, jā. Labi, tālāk. Ārvalstu iedzīvotājiem un uzņēmējiem ir nodrošināt piekļuvi pakalpojumā, gan atrodoties Latvijas teritorijā, gan atrodoties ārpus. Tātad te ir jautājums par to, ka, nu jā, pakalpojumā var piekļūt tai brīdī, ka viņš ir atbraucis šeit, ja? Bet vai viņš varēs piekļūt arī tad, kad viņš būs kaut kur ārzemēs? Vai jūsu pakalpojumam, nu, varēs piekļūt cilvēki no ārzemēm, kuri nav šeit, neatrodas šeit, neatrodas tur? Pēc būtības jā, gan caur elektroniskajiem saziņas līdzekļiem, gan. Es domāju, ka arī pasta pakalpojumus mēs arī nodrošinām. Ā, jums jau ir tie citi kanāli, ja, kur palīdzību, ja? Nu, ja tas ir ar elektroniskās saziņas līdzekļiem, tad tas ir e-paraksts savukārt, jā. Ārzemniekiem nav e-paraksts. Nē, ārzemniekiem, bet viņiem jau ir tā iespēja, es nezinu, kā tur ir tajā Europe, kā tur jau ir, man liekas, arī tā iespēja autentificēties ar viņa valsts. Es, nu, tā, jā. Labi, ja ir, tad ir, bet par to jums jābūt pārliecinātiem. Pārliecības nav šī gadījumā. Tajā konkrētajā jautājumā. Labi, tad ir divi varianti. Vai nu mēs tomēr izvēlamies kādu novērtējumiem, vai atstājumu nenovērtētu, kamēr jūs precizēt šo lietu. Vai arī tomēr pašlaik, ko darām? Izvēlamies kāda atbilst daļai. Jā, un tad mēs precizējam, un ja būs uz augšu uz leju, tad mēs to vērtējam. Ok, ļoti labi, darjā tāds variants, jā. Tālāk, ārvalstu iedzīvotājiem un uzņēmējiem ir nodrošināta iespēja izmantot savus elektroniskās identifikācijas autentifikācijas līdzekļus attālinātai pakalpojumu pieprasīšanai un saņemšanai. Te no mēs nonācām atkal jau konkrētāk pie tiem identifikācijas līdzekļiem, ja? Un pašlaik man ir iekavās ierakstīts Eiropas Savienības iedzīvotājiem un uzņēmējiem. Tādēļ, ka viņi var, acīm redzot, izmantot savus identifikācijas līdzekļus, tad to var. Jā. Ok. Labi. Tālāk. Ārvalstu iedzīvotājiem un uzņēmējiem nodrošināt iespēju izmantot savus identifikācijas līdzekļus klātienē. Ja iepriekš bija runa par attālinātu, un tur bija tikai Eiropa, tad šeit mēs runājam jau par jebkādiem ārzemniekiem, jā, un klātienē. Tāpēc es, nu, tādā gadījumā es teiktu, ka daļēji. Labi, tādā gadījumā liekam daļēji, un tas nozīmē, ka šodien mēs arī beigsim. Mēs būsim nokļuvuši līdz izrunājuši piekļūstamības lietas, un nākošajā reizē mēs turpināsim jau ar iesaisti līdzdalību. Tā, tad nākošo grupiņu. Kā izskatās kopsavilkums? Lūk, kopsavilkumā var redzēt, ka nu, jau ir procesā, jau pusē jau ir arī šīs te grupiņas jau novērtētas, ja? Tātad pakalpojuma atbilstība nosacījumiem. Tātad arī šeit jau veidojas, ja? Palielinās, protams, arī pilnveidojumu jautājumu lokus. Un tas ir normāli, tas ir dabiski. Ja? Tā kā tā. Labi. Paldies par izturību. Nākošā nedēļā turpināsim vērtēt pakalpojumu. Skatīsimies tos pārējos nosacījumus, kas mums te vēl ir palikuši. Jau, paldies. Tā. Uzredzēšanos.